Zinu, kā pa 25 gadiem es esmu izdarījis priekš Latvijas sporta, nu, es esmu šeit, pat arī muzejā, visā pasaulē, zinu. Un tagad arī es sapratu to, ka tas klusais mairis, viņš būs arī Latvijā. Bet mums taču mēs gribam, kā sportisti, kaut ko nākošais solis ir ārpus mūsu robežām pasaulē, lai būtu, lai zinātu, lai runātu. Nu, tie kaut kā atram sev mērķi. Un tad pēdējais, ko mēs darījām, tas bija trakums ar to Jake Paul, mēs uztaisījām tetovējumu, lai būtu skaļi, ja, lai tas, nu, tas ir, kurš cilvēks, nu, teiksim tā, kurš cilvēks var, es nezinu, tu, da jebkurš, es paņemšu 100 tūkstoši cilvēkus, pateikšu, tu esi gatavs dēļ Latvijas, dēļ tā šī sporta veida izdarīt kaut ko crazy, uztaisīt tetovējumu, kas tev paliks uz visu mūžu. Neviens, no 10 tūkstošiem cilvēku neviens. Bet, tāpat man prasā, Maira, kāpēc tu nedari to un to, nu, mēs, nu, tur cilvēki iet to, nu, to pakaļ. Es saku, neietu. Zini, kāpēc? Tikai tāpēc, kad it kā ir tie klusie cilvēki, ja, kas it kā ir par mani. Bet, teiksim, no 10 tūkstošiem, no 90 tūkstošiem cilvēku, kas man ir, nu, 100 tūkstoši, kas man ir Instagramā, 10 rakstat, nu, trešs, nu tādu sūdu, zin kā, nu, ka Mairis ir atcists, Mairim ir tas un tas, un es saprotu, ka neviens neuzraksta tam, nu, normālais cilvēks, neviens neuzraksta tam heiterim saucamam. Liesies mierā, nu, Mairis taču dara tādu un tādu darbu, viņš grib iz to Latvijas vārdu tenī sportā tā kā pacelt augšā, lai ir crazy, lai runātu par to, jo pēc tam arī tas pats arī, nu, nesaukšu vārdos, kuri no slavariem sportistiem es biju paprasījis atbalstu, tā kā var nošērot, jo tu esi populārs arī, aizies tas kamols tālāk. Nekā nav, pats man pašam jācīnās, man pašam jādomā kādas idejas, kā piesaistīt to Amerikas, to, pat arī ne Amerikas, da jebkuru to lielo sportistu, to lielo, tad viņš nekāds sportists, tas Jace Paul nav, viņš ir YouTubers, viņš ir ļoti slavens Amerikā. Bet caur to, bet viņš to dara caur boksu, caur boksu. Viņš pelna nav un caur boksu. A kāpēc kaut kāds YouTubers caur manu platformu, kura ir, es esmu pasaules čempions boksā, un caur manu platformu pelna bļāviens kaut kāds YouTubers. Tātad, ja tu esi atnācis manā sporta veidā, tad nāc cīnies ar īstiem bokseriem. Un saprot, un es to daru, lai visā Amerikā zinātu, kas ir Latvija. Ja, tad ir pašā, zin, ir kaut kādi latvieši, ir Austrālijā, ir kaut kur Krievijā, ir vēl kaut kur, saprot. Un tas ir mans darbs, un tas ir man tas mērķis, ko izdarīt, saprot. Tas paliks pēc tam. Tas pats arī popularizējās sports ar to, nu, tas, nu, boksu, da jebkāds sporta veids viņš popularizējas. Bet nē, kaut kā 10 suņi rakstīs kaut kādu sūdu, a pārējais skatīsies, nu, domās, nu, varbūt tik tiešām Mairis ir atsaldāts, galīgi smuļķis, saprot. Un neviens neuzrakstīs, Mairis ir 25 gadus ieguldījis šī sporta veidā, lai tu kaut kāds sūdu brāls rakstīšu tādu, nu, kaut kādu tādu trešu pa maniem, nu, kādā sakarā. Un man tieši otrādā gribas pierādīt, ka var izdarīt. Un darot es speciāli vēl vairāk, jo man vairāk rakstīs kaut kādus sliktos visādus tos komentārus. Zin, kā man tieši otrādā gribas pierādīt, kad es izdarīšu, un pēc tam es viņiem parādīšu, kad tik un tā var izdarīt. Neticiet, es izdarīšu tik un tā. Tā kā tā. Čo te es uzvilku? 37 šodien aprit. Kā tu jūties? 28. Tas pats galvenais. Kā justies? Gan fiziski, gan emocionāli 28. Šobrīd fokus lielākais tavs karjeras ir Austrālija vai Amerika, kas šobrīd? Pagaidām Amerika, jo ar Austrāliju te sākās atkal šitās čestlēk izgājieni. Kā gribu atkal pagarināt, aprīļa sākumā taisīt cīņu, bet, nu, pagaidu, kamēr līgums nav noslēgts, mēs it kā gatavojamies uz krēlu, bet kamēr līgums nav noslēgts, mēs tagad 50-50 Amerikā, Austrālija. Uh-huh. Bet par Austrāliju, kad varētu zināt 100%? Jo baigi ilgi velkās tas līgums. Velkās dienas. Nu jā, man jau tas arī mums nav interesanti, lai tas velkās garumā. Jo ātrāk vēl labāk, mēs zināsim un mēs riņķi apkārt nestaigās domas. Būs tikai mērķis Austrālija, Ķengura, Soma.
Lāsies, nu, bet tev kā bokserim tagad visi šie divi gadi, kad arī ļoti ilgi gaida cīņas un izaicinājums katru dienu iet uz treniņiem, trenēties kaut kam, nezin kam. Tu esi pie tā pieredzis? Protams, ka ne. Protams, ka ne, tam nevar pierast, jo resursi tiek smelti ārā. Zin kā, tāpat kā, teiksim, tu izrod zeltu, bet tu viņu nodot nevari. Tad tu viņu pazaudē kaut kur atkal to zeltu, kaut kur atkal jāsāk pa jaunam rakt. Nu, tāpat arī šeit, zin kā, mēs gatavamies, kaut kur forma noiet lejā, kaut kur atkal viņu jāņem augšā. Nu, teiksim, nu, tā, jā, tas tāda motivācija kaut kur jāmēģina atrast. Motivācija atkal grūti ir atrast. Kad tu zini, ka tev ir nosprausts mērķis, tev visi parakstīs līgumus, tu zini, visi, nu, jebkuram sportistam, visi tu zini, kad būs. Tāda un tāda cīņa tu gatavojies. Kad tev tā lākāšana sākās, tad nu, diezgan smagi ir, emocionāli. Bet, nu. Bet galvenais ir atrast sevī spēkus un enerģiju, motivāciju. Bet kas tev palīdz to atrast? Treneri? Gan pats? Treneri, gan dažādi. No, gan treneris, gan ģimene, gan dažreiz es jau, jau visi mājās, es domāju, šodien uztaisīšu divu treniņu vai tā vienu. Sieva man saka, pagaidz, nesaprotu, ko tu tagad te sēdi? Bija kā reiz minus 15 grādi. Saka, ko tu mājās? Es saku, es jāku vakar aizmirsu izmazgāt. Viņa man tur mita. Atrada man ātri citu jāku. Vai ej skriet, viņa saka, kā tu gatavosies Austrālijā? Un tad es saprotu, noskrien, tad tāds, uzreiz ir tāds uzreiz gandarījums, tā es treniņu neizlaidu. Bet tā treneris atkal sāks vēl uz manīm to, kad, kāpēc intervāls neskrēja, skrēja mierīgi. Nu tā, jā, tas labi, kad visu laiku ir, nav, teiksim tā, var kā ciedurt ādeti dibenā un uzreiz, jā, toši, jātrenējā. Kā, jo atlaist baigi ātrar, pēc tam baigi grūti saņemties. Tagad domājot par Austrālijas boks cīņu, kā notiek ar sparing partneriem, tas vēl ir tālu domāt par to vai? Jā, tas ir tepat jau tu liņi, ja mums ir Mārta beigas, nu jau aprīļa sākumu viņi grib, tad mums jau jāmeklē ir sparing partneri, tad jau tagad, jo viņš ir diezgan specifisks, krēlis un tā tālāk un tā tālāk. Jā, bet tas ir izmaksas, es atkal negribu tagad lieki skriet pa priekšu, parakstam līgumu, un tad mēs jau konkrēti zinām visu, kas un kā. Nu, mums laiks ir vismaz šī nedēļa, ko mēs varam padomāt, izdomāt, kas un kā. Bet tev pašam ir skaidrs, kas tur pietrūkst tajā līgumā? Tas ir ļoti mazas niansītes. Paraksts no abām pusēm. Paraksts pietrūkst. Bet no jūsu puses esat gatavi jau likt vai tomēr ir? Nu, jā, mūsu nosacījumi, droši vien, ka viņi nepiekrīt mūsu nosacījumiem, jo mēs, nu, teiksim, tad viņi grib 10 dienas, nu, tāds tīri tehniskas tādas lietas, kas mums jāizdara. Un tagad šobrīd vairāk ir fiziski treniņi vai tu jau kaut kādā ziņā tur gatavojies uz kreili, kaut kā maini kaut kādas lietas? Viss liekam, gan fiziku pamazām liekam, gan arī specifiku. Protams, ka jau domās ar krēli un treniņos ar krēli, jo treners jau stāv ne savā stājā, tāpēc jā, nu, savādāk jau nevar sagatavoties. Pēdējā brīdī šitā tad nekas tur nesanāks. Zin kā liekas cīt, nu, es nezinu, kreiso roku šeit boksēšu, bet nu, cīņā šeit turēšu. Ja tu turēji viņu šeit, tad cīņā tu vai vispār šeit viņu turēsi. Jo tas jau, cik tu, pieksim, to labi dari treniņā, tad tu skaiti uz 10-20% darīs sliktāk cīņā, jo stress, uztraukums, visādi apstākļi, kas notiekās tur. Bet kā tu pats noraksturo, tev ir bijušas cīņas ar krēli, kā tev atceries? Krēlis ir specifika, tā ir tev, teiksim, pretējā puska, nu, spogulis tavs, teiksim, tā it kā. Nav tā kā, tas tās tehniskās daļas, kas ir jāmācās, jādara. Un jā, teiksim, atmiņā jāatcerās, kas kā bija ar krēli, sajūta. Tāpēc jau ir tie sparing partneri, kas tev to atgādina. Krēlis ar kreiso ieliek aknā, tad roka jātur ir šeit. Nu, jo tur viss ir pavisam savādāk. Viņiem jau krēļiem strādā kreisā smadzenes puslodē, tāpēc viņi arī stāv savādāk. Mums labā smadzenes puslodē. Nu, vairāk. Labi, par pieejamiem materiāliem no viņa cīņām, cik daudz vispār tur var pēdējā laikam tur vispār nav ko baigi analizēt?
Pēdējā laikā, jā, tur nav ko analizēt, un pēdējais pretinieks arī tur nav ko analizēt, tāpat kā Artošs Mans, nu, manējo cīņu, tur mēs arī nevaram analizēt. Tur. Nē, nu, protams, no kļūdām ir jāmācās, bet nevar pateikt kādu, ka viņš tā tieši tā boksēs, kā viņš boksēja tagad, tagadējo pretinieku, jo viņam tur bija tāds easy pretinieks, un tāpēc, nu jā, mēs neskatāmies uz pēdējām cīņām, mēs skatāmies tikai uz labākajām cīņām, kādā viņš ir labākajā formā, un kā, ko viņš darīs tad, kad viņš būs ar mums. Labi, tagad Amerikas solis, tu pats saki, šobrīd ir sakustējies, ledus kaut kādas intervijas būs? Viņas notiekās intervijas, jā, protams, nu, ja tu nekustinās to ledu, viņš arī stāvēs uz vietas un beigās izkusīs, un neviens par viņu pat neatcerēsies, tur bija vai nebija kaut kāds mājas briedzi, teiksim tā. Tāpēc mums ir jādara pašam, jākustās, jādarbojas, jāņemās. Es naktī nevaru gulēt, jo man nāk idejas galvā, ko kā izdarīt un kā nofilmēt, kā pasniegt. Tas ir tāpat kā boksēt. Tu nevari muļķīgi pateikt, ā, rekuru, Canelo, tur, es nezinu, mazais Napoleons, es tevi iznīcināšu. Nu, nevienam tas nebūs interesanti. Tas tāpat kā boksā jāatrod ir, jāsagatavo pareizi sitienas, tātad jāsagatavo pareizi materiāls. Un pareizajā brīdī viņi vajag izdarīt to sitienu. Pareizajā brīdī arī vajag to materiālu pasniegt tam un tam cilvēkam, lai tas aizdiet tālāk un tālāk. Jā, un, jā, nu, latvieši tam netic. Latvieši, es ļoti daudz, kā teicu, ļoti slikti atsaucās. Un viņi nav pieraduši tam kaut kam tādam lielam. Viņi, nu, viņi neapjāc to visu. Viņi to tā kā neuztur. Viņiem liekas, tā, ko tur vairs to ņemās? Pastiesimies, jau esam tuvāk piegājuši. Gadu atpakaļ tie pirmie video, tur bērni no sākuma nohaipoja, jā, ha, ha. Jo un pēc tam viss tas noklus, un es domāju, kāpēc tas noklus. Turpinam tālāk. Un tagad ir daudz miljonu, Lat Bible, kuram ir 11 miljoni sakotāji nošēroja, un tad aiziet tas tālāk. Nu, es, man jau tieši otrādāk, tie, kas netic man pēc tam, es gribu parādīt, kad visu var izdarīt, tikai vēloties un nospraužot un tiecoties saviem mērķiem. Sēžot mājās, gudrīt, atvainojas, nu nesasniegs to neko. Tas ir tavs līmenis. Tas tavs mērķis lielais ir Jake Paul's? Tas tavs līmenis, ko tu vari sēdēt mājās un nolikt. Jā, nu, tāpēc pēc tam tieši otrādā cilvēki var izdarīt pretējo. Nevis nolikt, bet pašērot. Padalīties un ieguldīt savu darbu. Arī šeit viņš var ieguldīt savu darbu, pašērojot, padaloties ar kādu, pierunājot vēl kādu, un tas jau tas arī tas aiziet, tas lielais kamols aiziet no mazās Latvijas, brum, Džeikam Polam uz galas, un viņam jau nebūs, kur vairs likties. Saprotu, jo no turienes informācija, te spiediens, ā, kā tā, tu taču esi boksers. Jā, bet, Maira, bet tavs lielais mērķis, tad es saprotu, vienkārši beigt to Balagāni, ja tā to var nosaukt, ko dara Jake Pauls tavā sporta veidā, boksā, ja, kad tu tagad nāc un pelni naudu, taisi šovu, kur nav īsti cīņas un tā tā, tev tas uzvalk, un tāpēc tu vienkārši gribi viņam ringā pateikt, nu, paldies un redzēt. Nu, tur jau tā lieta, nu kā, paldies, ringā mēs jau ieejot, mēs jau to nevaram uzreiz pateikt. Viņš jau arī boksē jau kaut ko, viņš ir, viņam 24 gadi, viņš jau kaut ko arī iemācies, nav tā, ka viņš neko nemāca. Tas ir boks, zin kā, ieejot ar degunu gaisā, zin kā, mēs jau tieši tāpat gatavosimies kā uz pasaules čempionu titulu. Nebūs tā, kad es sēžu mājās, tur, skatos televīziju, YouTube, viņa kanāls, tur Disneyland, kas ir saistīts, jo, un iziešu pēc tam, tur nevar. Tur jau, ja gatavošanās būs, ja būs cīņa, tad būs tieši vēl vairāk būs jāgatavojās, jo tur var būt notikties visādi brīnumi, jo viņi jau tic savam spēkam, ka viņš ir spēcīgs. Viņš sajuši pēc pēdējās cīņas. Man čaumi stāstīja, kas pazīst nu, viņu. Viņš saka, viņš ir noticējis sev. Un tas arī ir, kas mums ir vajadzīgs. Ka viņš ir noticējis sev, ka viņš ir real easy boxer. Un aiz tā mēs arī varam pieķerties. Tā kā tā. Bet tagad no viņa puses skatoties atkal, ka viņš taisa šovus un tā tālāk, nu, tu jau neesi viņam interesants, jo viņš zina, ka var tā visi latvieši arī domā. Tā arī visi latvieši domā, ko nozīmē neesi interesants, kad es palikšu interesants. Tad es arī palikšu interesants, kad es tā izdarīšu savu interesantu. Kad es sevi... Tarbūt viņam vajag ļoti lielu naudasumu, ko tu nāk mājas briedzi, ko liek pretī.
Ne? Tur ir televīzija, tur ir pay-per-view, tur ir Amerika, tur cilvēkiem patīk. Es viņam pat piedāvāju, saku, davai, uztaisam, ja Amerikai patīk šovu, uztaisam tā, kad jūs abi divi brāļi vienlaicīgi nāk tiekšā. Viens sešs rauns un otrs sešs rauns. Kaut kas tev nav bijis. Tas ir amerikāņu wrestlings, tas, kur viņi tur pieklapē, otrs ienāk iekšā. Kaut ko līdzīgi var apspēlēt, saprot. Tās ir idejas, tās ir ļoti daudz dažādas idejas, ko varētu izdarīt. Tāpēc, zin kā, vai nu ar jums, vai nu bez jums, es darīšu to, ko es daru. Tā ir mana dzīve. Un es izdaru. Es esmu izdarījis, lai popularizētu gan lielajā sportā. Es esmu iegūst trīs pasaules čempionu jostas, kuras nav iegūst. Nu, neviens pagaidām Latvijā pat vienu iegūst. Tāpēc no sevis, teiksim tā, profesionālā viedokļa, es esmu daudz ko izdarījis, bet es gribu tagad izdarīt kaut ko vēl vairāk. Latvijai un tieši šim sporta veidam, boksam. Saprāt. Patienam filmu atpakaļ tieši par Jake Paulu. Kas pirmais video tu kaut kur netīšām noskatījies? Vai kāds tev atsūtīja? Kā sākās tā? Nē, tur bija mana drauga ideja. To, ka mēs izaicinām Paulu, to, ka jā, viņam viss ir skaisti, viņam ir mašīnas, viņam ir pulsteņi, viņam ir apģērbs. Un es viņam teicu, pirmais bija to, ka es teicu, es esmu apģērbies kā tu, es esmu līdzīgs, kā es izskatos kā tu. Un, jā, es esmu apģērbies kā tu, es izskatos kā tu, bet tev tikai nav vienas lietas, tās ir pasaules čempionu jostas. Un viņam arī Zaurlands teica to, ka viņš ir gatavs izdarīt kaut ko tādu ārkārtēju, kad ļaut viņam dot iespēju boksēt pa pasaules čempionu jostu. Tā ir jebkura sportista, jebkura boksera profesionālā, es nezinu, tāpat kā olimpiāde. Pat arī pēc olimpiādes nāk bokseri par gribu iegūt pasaules čempionu jostu, teiksim tā. Un viņam ir tā iespēja dot. Tāpēc, ja viņš ir īsts boksers, ja viņš grib pierādīt sevi, un viņš ir pierādījis sevi jau tagad ar šim piecām cīņām, kuras viņš ir viss vinnējis. Mazā Latvija. Uzspridzinam. Parādam to, ko mēs varam. Tu pieminēji Zauerlandu, tas nozīmē, viņš jau ir veidzis kaut kādas sarunas ar ASV pusi, vai viņi painteresējušies. Un Raimonds Zebs teica, ka bija painteresējušies vienu brīdi, bet ātri. Protams, tāpēc, ka nevienam, zin kā, visi jau grib, lai tas viss ātri atnāk. Nekas ātri nenāk, nekas viegli nenāk, nekas. Viss labais nenāk ļoti viegli, viņš nāk ļoti grūti. To es varu pateikt par 25 gadu pieredzi. Ja? Par pasaules čempionu jostu es pirmo reizi, kad ar huku boksēju, man vispār vēl patinam atpakaļ 10 gadus, man vispār likās nereāli ar huku boksēt kādreiz. Nu, tas ir, kur viņš, kur es esmu, kur es esmu. Latvija un tu pasaules čempions, Vācija, lielvalsts, boksa lielvalsts. Un ko mēs aizbraucām uz Vāciju un uzvarējām pasaules čempionu jostu. Nu labi, bet pirms Fuka vai pirms Usika vai pirms visiem tviem pretiniekiem, kāpēc tu arī pirms tam pieminēji, latvieši nav pieraduši, tu esi nekad šādas provokācijas neesi taisījis pirms tādiem klasiskiem boksariem. Tev, un šobrīd ir Jake Pauls, kur mēs pēkšņi visi redzam, Mairis sācis taisīt video, smieklīgas izaicinājumas. Tāpēc, ka es teicu, ka jā, es sapratu to, ka, ja es būtu sēdējis, es esmu klus, mierīgs, bet es sapratu to, ka arī tas klusais mierīgs, kā es saku, tas aizbergs, kas stāv, viņš kūst. Laiks jau viet. Un Amerika savādāks mentalitāte pavisam savādāk. Viņam vajag kaut ko tādu crazy, viņam vajag kaut ko tādu skaļu, spilgtu. Un kāpēc nē? Es viņam dodu, ko viņi grib. Ņemiet. Es esmu šeit. Bet tu to dari nevis ar uzbraucieniem, lamu vārdiem tā tālāk, bet vairāk uz šovu pusē, vai ne? Nu, kā ir, McGregors ir izcēlējis. Aizskart cilvēku. McGregors arī ir mēģinājis izvarot sievietes diskotēkās. Nu. Pagaidām McGregors tik un tā, viņš ir vairākas reizes mēģinājis izvarot sievietes. Viņš pat no Manāko tika izdzīts ārā, pat ar savu zvaigžņu slimību, jā, ar savu zvaigžņu statusu, teiksim tā. Jebkurš cilvēks, kas satiks McGregoru vai mani, ot ejot, nu, viens iet pa vienu ielas pusi, otrs pa otru, kā domā, pie kā pienāks un pie ar ko bildēsies ar McGregoru?
Mani ģimene, mani 5 bērni. Es esmu pareizs, es nesu Latvijas vārdu, es ģimeniskumu visu daru, bet nē, šeit cilvēks ir, kuram ir arī sieva, bērni, bet viņš uzvedās tā. Saprot? Tur jau tā ir tā šķirba, kad man ir jātais nākošais solis. Un ir palikuši 3 gadi, kamēr man to solis izdarīt. Un iespējams par to arī pēc tam uzrakstīs kādu interesantu grāmatiņu par šo, iznākumu, kas būs. To mēs nezinām. Es nezinu, kas būs tālāk. Es seju, man ir tumsa priekšā, bet es seju. Apaļais 40-nieks ir gala stācija jā. Karjerē. Jā. To tu esi tā izdomājis, nospraudzis, jā? Labi, un tagad pasapņojam varbūt šo 3 gadu laikā. Mums 3 gadi ir palikuši tikai. Ar to Jake Paul. Tāpēc mums ir 3 gadi jādara ļoti daudz. Un sapņot mēs nevaram, mums ir jādara. Sēžot, sapņojot, nekas nebūs. Mēs šeit sapņojam. Man ir jādara, es daru. Vienalga, ar jums vai bez jums es darīšu. Bet prognozējot to cīņu, Jakes Pauls, Mairis Briedis vai brāļi Pauli, milzīga arēna, nezinu, Madison Square Gardens vai kas, ko tu gribētu un pēc tam, ko tu gribētu izdarīt. Bet tas būtu tas tā virsotne, ko tu izdari. Un, nē, nu tas ir tas tikai sākums. Un no jums ir atkarīgs, vai jūs arī šo sižetu uztaisīsiet, kā jūs uztaisīsiet? Latviski tikai, kas paliks Latvijā? Vai jūs arī apakšā liksiet subtitrus angļu, kas aizies sālā? Nu, katrā gadījumā no mūsu puses nezinām, ka angliski tik labi nenorunās noteikti nevienam medijam, kā mums to tā kā vieglāk noteikti. Nē, es saku, bet jā, bet vai jūs ieliksiet to ar subtitriem angļu vai nē? Es domāju, ka ieliksim. Nu, es domāju, ka ieliksim. Tas būs jūsu tāpēc, solis, ko jūs arī izdarīsiet pretīm tam nē, visam. Nē, es domāju, ka ieliksim tāpēc, ka mēs Porziņa gadījumā un vēl arī pāris hokejas gadījumā esam to darījuši. Angliski titrējuši cilvēks, kuri varētu būt interesanti ziemeļam. Jā, tur jau tā liek. Visā pasaulē. Pasaule ir tik liela. 7 miljārdi iedzīvotāji. Saprot? Un ciklēties uz kaut ko vienu mazu, sēdēt te. Izplešam spārnus. Ideja to tetovējumu. Tā nāca tev nakts laikā? Man idejas nāk katru dienu, katru nakti. Es nevaru gulēt. Katru dienu kreiz idejas. Man treneris saka, ko tu domāji? Es saku, man nāk galvā idejas. Es saku, es gribu izdarīt. Es nevaru visu apkopot, zin kā, un man vajadzīgi cilvēkus palīdz, es meklēju cilvēkus. Tagad vienu paņēmis ir režisoru, vienu kameras vīru. Šodien vēl tu viņu būs tikšanās ar vēl vienu režisoru, jo man iekšā sēž, es negribu domāt. Es gribu, lai manā vietā izdara un pasniedz to visu torti, tie pavāri. Es darīšu savu darbu, profesionālo darbu. Jā, bet man ir jādara gan tas man gan pavārs, gan viesmīlis, gan arī pats viesis, es esmu, trīs vienā, saprot? Un tāpēc es gribu mazliet atbrīvot savu galvu un tikai atdoties sportam. Uh-huh. Un ideja par dzīmējumu, tieši bad karma? Viss ir mans. Jā, bet izskaidrot to tetovējumu, jā. Tie, kas varbūt nezinu. Tetovējums ir viņu viens no pirmajiem tetovējumiem. Viens no pirmajiem tetovējumiem, kas bija šeit īpaši, viņu arī neredz, bet es arī atkal biju sēdējis, studējis, kas un kā, un tāpēc es, jā, un tā karma ir tāpēc, kad tu, Jakes Pauls, sēž manā ringā un taisa naudu ar uzpirktiem, sarunātiem, vājiem pretiniekiem. Un bet karma ir tāpēc, kad es atnākšu, un tā karma būs slikta viņam. Nu, tas tāds ar tādu humoru, jā, un tādu filozofiju. Un līdz ar to, ko es vēl gribēju teikt, tetovējums, karma, kas vēl bija? Jā, es tev prasīju, lai tu izskaidrotu tetovējumu, kā tavs. Jā, tetovējums, jā. Un tas ir tošanas mūžs pa īstam, ja? Tur nav nekādu. Nu, visnāk būtu uzvilst, nu, tagad novilkšu bikas, tad klik holi būšu. un Dirk bija, viņš domāja, Dirk, viņam bija YouTube, kad viņš YouTube kanāls veda
Viņam Discovery Disneylands taču jau sponsorēja viņu. Jau tādī laikā YouTube kanāls, tur, kur viņi tur ar bērnu izklādējoši, tur, no visās tur tos tagad. Tagadējais ir šitais ten, un krievu blogeri arī, arī kas bērns tur izklādē, bet nu, viņam tur Amerikas stilā bija, un tad viņam tur vārds bija Dirk. Tāpēc es teicu, hey Dirk, oh no, sorry, Jake. Tāpēc, kad tur viņš bija Dirks, un jā. Un satiekoties ringā, viņš pēc pirmajām sitieniem gribēs atpakaļ Disneylandā. Labi. Angļu valodu studē paralēli vēl, zinot, ka tagad protams, jābrauc protams, uz Ziemeļameriku, un tur gribēt, ja gribi viens pret vienu presenē ar viņu tikt galā presa protams, konferences. Protams, nu ir taču mums tā, gan mācamies angļu valodu, gan arī ir taču mums tagad tehnoloģijas austiņas un tūks. Jo man jau vajag mazliet, ja es vienu vārdu nesaprotu, man vienu vārdu iztulko, es jau saprotu, es jau varu atbildēt. Nu, nepaplašanāt, kā es tagad to visu tādu, bet, nu, principā, doma galvenais var nonest. Un tehnoloģija strādā, varjākās arī ātri iztulkot un atbildēt. Kā tev liekas, kas notiek viņa nometnē, Džeku Paulu nometnē? Redzos, ka Džeks ir uztaisījis Latvijā tetovējumu. Es domāju, ka nobijies. Izliekās par zinu, ka tās... Tā saitas, kas skrien, kurš nobiedē, viņš nokrīt un stīvs izliekas, kad nav dzīve. Es domāju, tieši tāpat arī tagad, bet jebkurā gadījumā, jā, pušīgi spiežot, mēs izspiedīsim ārā viņu no komforta zonas. Un būs, man vajag, lai viņš atbild vismaz vienu ziņu, un tas būs arī, šī zivs būs uz āķi. Man liekas, šī intervija tagad tāda garāka pēdējo reizi, kad mēs runājām, tu biji iepriekšējais, man liekas, pirms pandēmijas, kad tev bija tāds ierastais ritms, tu biji gana nosvērts un fokusējies uz boksu, tagad tev sprākst enerģija iekšā. Tu pats tā arī jūties, ja, ka tev ir... Nu, kā tu redzi? Gan dusmas, gan prieks, gan visādas emocijas, tas jau labi. Tā mēs dzīvojam, tas ir labi, kad emocijas tā ir enerģija. Un TikToks arī jauna platforma, ja, kur tu esi? TikToks, jā, man tur nevar saprast to TikToku, it kā tur bērni, tad tur arī tur man tur, kas tur tikai nerakstīja, kas tur mā ir noticies, nekas nav noticies, mēs esam aktieri. Nu, kāpēc jūs nevienu aktieru neaprunājat, ka viņš rekur vienā filmā spēlē manieku, ka viņš tagad viņš ir crazy, viņš tagad manieks ir, nu, saprašanai jābūt domājumu uz priekšu, saprotam, nu, Tā ir tā aktīvā māsla. Vai tev viņi ir, vai tev viņi nav. Protams, ka man viņi nav. Es cenšos viņu attīstīt un piesaistīt bērnus. Un pēc tam jau kaut ko labu darīt, kad tu esi piesaistījis cilvēkus. Ar to, nu, tādī pašā, ja mēs runājam par TikToku, mēs esam piesaistījuši cilvēkus. Tu pēc tam tu vari dot viņiem pareizo to grūdienu, teiksim tā. No sākuma tu caur klaunu, ja, piesaist viņi ir kaut ko, nu, miljonus viņš. Pēc tam tu vari viņam tādu, mēs šodien pamainīsim pamazām, pamainīt, piemēram, uz sportu, uz kaut kādām, es nezinu, uz pārunām, uz live translāciju, mēs šodien pacinām tādu un tādu tēmu, piemēram, es nezinu, par spēku, par attīstību, par mācībām un tā tālāk, lai tie, lai viņi klausīs tevi, nu tie cilvēki. A katram, piemēram, tā kā tev, pēc tam man vēl viens uzprast par boksu, trešais uzprast, man jau nav tik daudz enerģijas, lai katram simtiem cilvēku stāstīt vienu un to pašu, tas jau apnīkās. A kad tu es savās to enerģiju un tu stāsti, teiksim, vienā reizē visiem tiem simtiem tūkstošu cilvēku, kas tevi klausās, un tu viņam tad jau padot to informāciju, tad ir daudz vieglāk. Un tāpēc jau arī, ja viņi piesaistās caur kaut ko crazy, nu tad viņiem jāiedod tas crazy. Bet pēc tam ar laiku jau jāmaina tas viss. Jo tas crazy nevar būt, nu teiksim, man tur kaut kādu, nu labi, neieskaršu to tēmu skatīt. Labi, tu titrā rakstīt, ja projām boksers, aktieris, pavārs, showmans.